Elektrotransporta izmantošana ziemā atšķiras no tās, kas ir gada siltajā laikā. Dažādu apstākļu ietekmē samazinās elektroauto veicamais attālums. Tehnoloģija portāla kursors.lv galvenais redaktors Kristaps Skutelis šogad veicot eksperimentu pats pārsēdies uz elektrisko automašīnu un šobrīd aktīvi dalās ar savu pieredzi. Viņš ziemā ar vienu pilnu uzlādi var nobraukt uz pusi mazāku attālumu. Rudenī, kad es to mašīnu dabūju, un kad Twitterī cilvēki tur teica, ha, tu varēs ziemā nobraukt 100 km ar viņu, man bija tāds neticība. Nu, es zināju, ka tā kā būs baigi samazinājies tas nobraukums range. Bet man nelikās, ka tik traki būs vasarā, nu tādos labos apstākļos. Panelīti var redzēt tur 220 km nobraukumu, no kuriem aptuveni, nu 200 gaņāk var mierīgi braucot arī nobraukt. Ziemā, labi, šodien ir siltāka diena, bet teiksim, aizvakar bija minus 13 no rīta, pilnībā uzlādēta mašīna rādīja 119 km. Kas praksē nozīmē, ka noteikti vēl bišķi mazāk var nobraukt. Kas rada šo veicamā attāluma samazinājumu? Pirmkārt, arī jebkurai citai tehnoloģijai, kas darbojas ar bateriju, veiktspēja tieši ziemā samazinās, stāsta zinātnieks Kristaps Vītols. Otrakārt, elektroauto papildus klāt vēl nāk nepieciešamība pēc apsildes, kas patērē gana daudz enerģijas. Iedomājieties, jūs braucat ar 100 km ātrumu vai no 90 pa lielceļu, un jums vēl ir pretvējuši ārā ar mīnus 20 grādi. Tur mašīna pārsvarā, nu, tas virsmas, kas atdurās pret gaisu, ir stiklis, piemēram, priekšējais. Nu, viņš ļoti labi dzesē to mašīnu, un ja mēs gribam iekšā saglabāt to komfortu, nu, tā enerģija kaut kur jāņem ir, kas to mašīnu uzsildīs. Un šajā gadījumā tā enerģija tiek ņemta no baterijas. Apgalvojumam, ka varbūt Latvijā nav piemēroti klimatiskie apstākļi šīs tehnoloģijas izmantošanai, nepiekrīt jomas eksperts Edgars Korsaks-Mils. Tā vidējā temperatūra sezonas laikā ar elektroauto pat iespējams labāka nekā Norvēģiem un pat vāciešiem, itāļiem, kur atkal ir ekstrēmi karsts un tai baterijai ir vajadzīga tā normālā temperatūra, lai tā darbotos visefektīvāk. Jā, karstās augstās dienās būs tā, ka tas prasa papildus resursus piedomāt un saprast, kā sagatavoties, tas patēriņš būs lielāks, nobraukums samazināsies, uzlādes ātrumi mainīsies, bet nu, pret gadu kopumā skatoties, nu, tas viss nobalansēs. Elektrotransporta specifika savu ietekmi nākotnē atstās arī uz sabiedrisko transportu. Tā piemēram Norvēģijas galvaspilsētā Oslo pagājušajā gada beigās tika ziņots par atceltiem reisiem tieši tā iemesla dēļ, ka elektroautobusi nespēja veikt visus tiem paredzētos reisus. Un jāatgādina, ka pirmos elektroautobusus nesen saņēmusi arī Rīga, tomēr ar problēmām pagaidām Latvijas galvaspilsēta saskārusies nav. Krišs Kairis, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.